briesmīgi ilgi gaidījām Reimarīna jauno modelu elementu. Esam sagaidījuši vakar, kā atnāca pats aparāts, šodien jau esam uz ūdens. Nu, vilšanās nav tiešām iespaidīgi. Pirmkārt šausmīgi vienkārši meņu, ļoti viegli lietojams ar izcilu kvalitatīvu bildi, ko vēl makšķerniekam vairāk vajag. Pirmie elementu testi parāda to, ka bilde ir izcila laba. Mēs redzam kaut kādu mieti ūdeni. Arī pa ko bija šaubas, pa sānu skatu. Tiek ar labā pusē. Šeit redzam kaut kādu riepu. Tur ir baļķis, labi. 1200 kārtas, tas ir nopietni. Bilde ir baigi laba. Vēl ko mēs redzam, tāpat uz ekrāna akumulātors priegumu. Tagad ir pa cik strādā benzīna motors un lādē akumulātori, tad ir šādi 15 volts. Apakšā ātrums, tur ir ūdens temperatūra un dziļums. Par pogām. Ar šo pogu ieejam tādā smalkajā meņu. Šis ir tā kā home, mājās, kur ir lielais meņu. Tas ir apstiprināt, tas ir back. Šeit izvēlēties, tuvināt un ātrās pogas trīs. Kas ir ļoti ērti. Un labā rokā un ir Merkurs. 20-nieks, kas ir arī iesprits. Ar ļoti ērtu vadību uz rumpeļa. Šeit es tagad tikai izņēmu no ātrumu. Tādu es ieliek apakaļgaitā. Šeit ir neitrālais, līdz ar to ļoti precīzi un ērti. Tādi sākam braukt. Atgriezāmies no ūdens, nesanāca tests līdz galam kā plānots, laika apstākļi skarbi, 0 grādi, lietus, viss, nu, viss riebīgi. Bet parādīšu jums kaut ko, ko varam telpā parādīt, jo ko mēs pārliecinājāmies uz ūdens, kad bildes kvalitāte ir super, ko es varu pastāstīt pa pašu aparātu. Ļoti vienkārši meņo ir, ļoti viegli viņu lietot ir. Kā jau iepriekš Reimarīns vienmēr ir izcēlies ar to, ka visdraudzīgāks ir tieši lietotājiem ir. Nav daudz ehalotu, kur, nezinu, 5-10 minūtes laikā ir viss skaidrs, kā ko pārslēgt un ko darīt. Nezinu, nu parādīšu jums piemēru. Tagad šis ir galvenā izvēle. Izvēlamies ehaloti. Šobrīd mums ir parastais sonārs. Ar šo podziņu izvēlamies mazāku meņu, šeit mēs varam šo pašu logu, jo tas citu varam izmainīt uz citu skatu. Paņemam side vision, tas ir sāna skats. Ehalotē ir latviešu valoda, nu, ir daži termini, kas nav pārtulkoti. Šis ir sāna skats, tad paņemam, pieņemsim to pašu down vision, tas ir lejas skats. Un var uzlikt arī 3D tieši tāpatās. Šeit mēs atkal varam aiziet apakaļ uz galveno izvēli. Tātad šitā galvenā izvēle mazais meņu. Šeit uzreiz var GPS punktu ielikt, ko var nodemonstrēt. Nu, tagad esam galvenajā izvēlnē. Šeit mēs ejam pa tiem logiem, staigājam kādu izvēlamies, apstiprinām. Šobrīd mums ir vienkārši ehaloti. Gribam apakaļ uz galveno izvēli, ejam šeit. Visi iestatījumi ir šeit, atkal apstiprinām. Šeit ir augšā darba sākšana, kur var visādas atjauninājumus, ļoti vienkārši atjauninājumu uzlikt caur Wi-Fi vai SD karti var ielikt. Tad ir mērvienības. Viss ir tāds ļoti, ļoti saprotams un vienkārši. Kāds kopsavilkums. Žēl, ka neizdevās līdz galam ūdenī visu notestēt. Bet manuprāt, šobrīd, kad savā cenu kategorijā ļoti, ļoti labs piedāvājums ir.
Vēl kas jāpiemina arī, kad šobrīd ir elementam arī karšu zīmēšana. Pašam sava ir laivā, nav vairs nekas jāņem datorā, jāliek nekādas, viss notiek kā pašā aparātā. Bet testēsim, es priekš to šobrīd nepaspējām dēļ laika apstākļiem lietas safilmēt, bet noteikti testēsim un rādīsim pēc kādu laiciņu.